tātad es jums nodemonstrēšu, kā teikt, pasniegts muzikanta brokas. Šeit ir kausēts siers, saules dzinteriņš, dzinters. Ļoti normāls iekas. Es viņu paņem apirkstu. Paņem pirkstu savu, iebāžu un mazliet vienu kumosu izvelku. Es šo kumosu rūpīgi uz maizītes uzsmērēju. Ja man pietrūks, es paņem vēl vienu kumosu. Izsmērēju to arī. Un tā mēs iegūstam... Mēs iegūstam ļoti tādu ļoti smuku izskatu maizīti. Šo maizīti mēs pēc tam ēdam. Ēšana noteikti tā. Tas ir kaut kas labs. Muzikanta brokastis.